Labdien visiem! Paldies par ļoti rosinošo iepriekšējo sesiju par Kroders LV satura un kultūras mēdija status aspektiem, jo šķiet, ka pārdomu referātu gaitā un arī gatu pārdomas raisa ļoti daudz tādas auglīgas lietas, par kurām domāt un par kurām arī mēģināt reflektēt portālu saturā turpmāk. Jo man jau šķiet, ka Kroders LV attaisno savu nosaukumu tieši ar to, ka ir šī, kā teica Haralds Maklis, heteroglosija, jeb balsu daudzbalsība, maksimāli iesaistot visus teātra, visas puses, kas darbojas teātrī, kas darbojas teātra nozarē, gan uz skatuves, gan aizstās, gan skatītāju zālē, gan sociālajos tīklos. Protams, vienmēr ir tas risks kaut kādas robežas pārkāpt un ieslīgt kaut kādās galējībās, taču es domāju, ka mēs esam procesā, un tas process ir nebeidzams. Man liekas, ka tas ir skaistākais uztvert teātri, tāpat kā dzīve, kā process, nevis tikai kā kaut kāds atsevišķas gala produkts vai gala produktu kompilāciju. Šobrīd mūsu konferences ļoti intensīvais rīts tuvojas izskaņai ar pēcpusdienas diskusiju, un es atgādināšu, ka pēc konferences mēs ar Ievu Rodiņu mēģināsim veidot arī materiālu apkopojumu elektroniski vai drukātu, tas jau pašlaik ir diskusijā, rakstu krājumu veidā, kur mēģināsim atspoguļot gan galvenās atziņas, kas ir gūtas par Krodera mantojumu šodienas konferencē, gan veidot Kroders LV publicēto materiālu izlasi, kur mēģināt parādīt šos 10 gadus, kas, manuprāt, vienam mazam, nekomerciālam nišas medijām tomēr ir gana ilgs pastāvēšanas periods, īpaši tik dinamiskā gan mediju attīstībā, gan tik dinamiskā un mainīgā sabiedrības dzīves attīstībā, kādā mēs dzīvojam šobrīd. Un šobrīd mēs esam laikam galerijas skatā ar diskusijas dalībniekiem, un diskusijas virsraksts ir tāda tā kā virstēma, ir Kroder mantojums šodienas Latvijas teātra procesā, un es domāju, ka tas ļoti loģiski turpina to, ko mēs sākām jau ar teātra zinātnieku pārskatiem un referātiem šodienas konferencē, bet šobrīd diskusijas dalībnieki un manu sarunu partneri nāk no dažādām pagātnēm teātra jomā, ar dažādiem stāstiem par saskarsmi ar Kroderu, par sadarbību ar Kroderu, un es domāju, ka tas veido ļoti interesantu kopainu, jo katrs no mums, man jāsaka, katrs no jums, jo es šeit būšu jautājumu uzdevējs un interesants, kurš Kroder personīgi nav pazinis, un arī, kuram ir, varbūt man ir arī tā mazliet pietāte, lasīja, ko Kroders savā laikā raksta par Sviļģi, ka ir tā pietāte pret autoritāti, un tad es varu pilnīgi noteikti atzīties, ka man tāda 10-15 gadus atpakaļ noteikti bija, un neskatoties to, ka man vienmēr ir interesējuši skatos mākslas un mūzika un tādas lietas, ka Kroders man ir tāds, jā, man tas nav pazīstams un savs, un tāpat laikā es ļoti dalu daudzos uzskatus un priekšstats, ar kuriem viņš ir veidojis Latvijas teātra vēsturi. Tātad šobrīd iepazīstinot ar diskusiju dalībniekiem, jo pieklājību prasa tomēr iepazīstināt, es sākšu tā, kā es jūs redzu ekrānā. Tātad mums ir režisors Alvis Hermans, kuram ir savs stāsts par Kroderu, un viņš to arī droši vien pastāstīs. Tālāk ir aktieris Ivo Martinsons, Krodera pēdējais Hamlets, var teikt. Un tajā, tad teātra zinātniece Edīte Fišheizere, kura ir ne tikai kritiķe un joprojām aktīvi rakstoša, bet bijusi arī literārās daļas vadītāja Valmierā un strādājusi arī Liepājā. Evita Sniedze, kas ir šobrīd jau diezgan ilgu laiku Valmieras drāmas teātra direktore un Krodera līdzgaitniece viņa pēdējā radošajā periodā. Un es gribu atgādināt arī to, ka Evita ir arī dramaturģe, kuras lūgas turklāt Kroders ir vismaz 4 iestudējis. Un arī tur ir tā sadarbība, par kuru Evita runā pēdējā Kroders sarunā.
ar Ievu Struku, kur viņa stāsta arī par to, kā Rodars savā ziņā ir arī veidojis visdramaturgs rokrakstus. Ceru arī tam šodien pieskarties mūsu sarunā. Un Vēsma Lēvalde, monogrāfijas Hamleta vārdi autore, kuras nesen aizstāvētā disertācija bija veltīta tieši Krodarā Dairadei Hamleta aspektā, ņemot Hamletu kā atslēgu vārdu. Un savukārt Vēsmas pagātnes saistās arī ar Liepājas teātri, ja es pareizi saprotu, 80. gados, kad Vēsma ir darbojusies studijā, gan strādājis par izrāžu vadītāju pie Krodara, kas nozīmē arī zinām pieredzi aizskatuvē. Un tā pirmā lieta, kuru es gribētu, protams, tradicionāli Krodara sarunas jau ir parādījušas, ka vienmēr mēs sākam ar kaut kādu pirmo iespaidu vai atslēgu vārdiem. Un es gribētu, lai jūs katrs, vispirms mēs stāstam tos sākumu stāstus, vai jūs varat nosaukt katrs, nu teiksim, trīs atslēgu vārdus, ar ko jums asociējas Krodars? Alvi, varam sākt? Nav? Jā, domā ir ilgi. Ivo? Labdien visiem! Tad humors, neuzspiests padoms, un nekur nav ko steigties. Paldies. Evita? Patiesībā jau droši vien mēs viens otru papildināsim tie, kas runās, jo arī šodien jau no paša sākuma ir izskanējis tas, kas ir raksturīgs Krodaram. Es teiktu, ka pirmais ir tā iekšējā brīvība, kas viņam arī ļāva būt gan asprātīgam, gan drošam un drosmīgam par savām domām. Un tā, kas arī droši vien, tad, ko diktē viņa tā dzīves pieredze, kas ļāva viņam būt absolūti brīvam un gan teikt, ko domā, gan arī būt par to pārliecinātam un nebaidīties. Un, nu, jā, droši vien, ka tas ir arī iemesls, kāpēc viņš bija asprātīgs. Un vēl es noteikti teiktu, ka es nedzirdēju visu diskusiju, bet pilnīgi noteikti viņam piemit tā... Brīvās Latvijas cilvēku elegance, kas arī palīdzēja gan tajos pēdējo gadu kontaktos un radīt par viņu tādu džentelmeņa iespaidu. Tas pilnīgi noteikti. Viņš bija džentelmenis, var sakot. Paldies. Edīt? Mikrofonu ieslēdz mūs. Mikrofons. Edīt, mikrofonu lūdzu ieslēdz. Nav. Es mēģināšu. Jā, ir. Tagad ir. Es laikam teiktu, ka sarunās ar viņu pārsteidz tas, ka viņš visu laiku dzīvoja vienā lielā laikā. Un tas laiks bija vismaz līdz viņa dzimšanai un vēl bija tālāk. Un viņš dabiski pieņēma, ka arī sarunbiedrs dzīvo tajā laikā viņam. Viņš pat bija drusku pārsteidz, kad es teicu, piedod, es neesmu redzējis Paulu Baltābolu, ko es viņam arī viņš īsti nebija redzējis, bet viņam bija šī laika sajūta. Un mēs ļoti interesanti vienmēr runājam par Smiļģa 47. Gadu uguni un nakti, ko, manuprāt, viņš nevarēja redzēt, jo vēl nebija atgriezies, es nevarēju redzēt, tāpēc, ka nebija piedzimusi. Viņam bija tāda... Visaptveroša laika sajūta, kur bija tāpat Latvijas brīvvalsts. Un tur bija arī savs sarkasms un ļoti liela pašironijas deva. Bet kopē laika izjūta, tā man vienmēr pārsteigusies vairāk. Viss. Paldies. Vēsma? Ārpus viss tā, kas jau ir teikts, es vienīgi gribētu piebilst vēl vienu ārkārtīgi raksturīgu lietu Krodaram, ko faktiski es esmu pieņēmis kā tādu lielo mācību, ka nekad un ne uz vienu nav vērts dusmoties,
jo mēs nekad nezinām visu stāstu, un ja tu zini cēloņus, tad tu nespēji sadusmoties uz to cilvēku, jo tās vienmēr ir kaut kā seks. Un man liekas, ka tā ir tāda milzīga dzīves patiesība. Tā, tas, kas raksturo to viedumu, un viedums ir tas atslēga vārds, kas piemit viņam. Nu, un tad Alvis teiks atslēga vārdu vai neteiks? Nu, sveiki visiem. Nu, es kroderu, uzreiz sākšu, ka es kroderu tikai kā cilvēku pazinu, jo es nepiedalījos kā aktieris viņa izrādēs, bija tieši otrādi, viņš manās izrādēs piedalījās. Un es viņu nepazinu tajos pēdējos 10 gados, kad nu, viņam bija tas vecuma viedums, par ko te viss stāst, tad es viņu tajā laikā nepazinu, es viņu pirms tam pazinu. Nu, man liekas, ka Kroders bija daudz sarežģītāks cilvēks nekā tagad viņu te glorificē un latviešu kritiķi viņu taisa par Jēzu Kristu, un ko, nekāds zelta gabaliņš viņš galīgi nebija. Un man tur arī, nu, es, protams, vien, nu labi, ja tie trīs vārdi, tad vientulība, vilšanās, ziņkārība, tā. Paldies. Es nedomāju, ka mēs nodarbojamies specifiski ar glorificēšanu, protams, simtgads atzīmēšana zināmā mērā paredz šādu formātu, kurā tiek uzskaitītas dažādas īpašības un, teiksim, varbūt runāt tādā mazliet piepacēlkā tonī, tomēr man šķiet, ka arī šodien ļoti daudz izskanēja tieši Krodera tie cilvēciskie aspekti, kuri viņu padara, nu, viņa neordinārā personība un viņa mākslinieka arī tas, varbūt, tas traģiskais kaut kāds status arī, tas nav tikai tā, ka mēs mēģinām glorificēt, bet pieskaroties tam, ka jūs teicāt, ka tātad neesat spēlējis Kroderu izrādēs, bet Kroderis toties ir spēlējis jūs izrādēs, un tā ir ļoti viena interesanta un arī, manuprāt, tāda, nu, maz pieminēta nianse, runa tā tad ir par 90. Gadu vidu, 95. 96. Gadu, un tā ir Čehova Kaija, un tas ir Antonio Boerovo Jeho liesmojošā tumsa. Un varbūt, ka var pastāstīt par to, kā tas tā gadījās, un arī ņemot vērā kādu tēlu, ko Kroders atveido, proti Sorins Kaijā un Dons Pablo, tātad šī aklo tās iestādes kā turētājs, tās lomas, kā tas toreiz un kā tas sasaucās ar Kroderu toreiz un cik lielā mērā tie atslēga vārdi par to vientulību vilšanos un to, kā tas varbūt sasaucās ar Kroderu personu. Jā, tie bija 90. Gadi. Pirmā lieta, kas man nāk prātā, ka es pasauli zinu tikai vienu teātra režisoru, kurš katru vakaru iet uz citiem teātriem un skatās izrādes. Visa mūža garumam, es tā saprotu. Un tas bija Kroders. Es nevienu citu režisoru pasaules nezinu, kurš to dara. Un tad tomēr ir jāpadomā, kāpēc tā. Kāpēc viņš tā darīja? Es runāju par Rīgas posmu, ka viņš dzīvoja Rīgā. Nu, protams, viņš bija pilnīgi vientuļš cilvēks, iekšēji vientuļš. Es domāju, ka tur bija kaut kāda trauma, kaut kāda dziļāka trauma, kas saistās ar viņa jaunību, ar visu to traģēdiju, ar Sibīriju, kam viņš gāja cauri. Es domāju, ka viņš par cilvēku sugu ieguva tādas zināšanas, kuras tad viņš arī, pie kurām viņš tad palika un nesa cauri dzīvē. Viņš kaut kādā ziņā bija tā kā atsvešināts no cilvēkiem. Viņš bija ļoti komunikābls, bet viņš kaut kā distancējās dīvainā veidā no cilvēkiem. To es saprotu ar to vilšanos cilvēku sugā un vientulību. Rīgā, protams, viņš bija vēl dubult vientuļš. Viņš Rīgā, protams, bija pilnīgi pazaudējies. Jo, nu, kā mēs zinām, Kroders savā režisora karjerā bija tāds
mazpilsētu teātra čempions, ja, gan Valmierā, gan Liepājā. Es šeit nedomāju to ironiski, jo, kā mēs zinām, pēc pasaules teātra vēstures, tad arī mazpilsētās ir notikušas teātra revolūcijas. Minam kaut vai Pīnu Baušu Vupertālē vai Ježī Grotovska Opolē. Bet, protams, es tā domāju, ka Kroders jūtās savā solā tikai vai nu Valmierā vai Liepājā. Rīgā viennozīmīgi nē. Nu jā, ko es gribēju teikt, ka viņš, protams, bija tāds pats cilvēks, kā mēs visi. Nekāds zelta gabaliņš viņš vispār nebija. Arī ar savām brīnišķīgām un ar savām riebīgajām īpašībām. Un par tām otrām es nestāstīšu. Tur Valentīna Freiman arī daudz ko stāstīja, varbūt Edīte zin, bet nu, to es arī neatkārtošu. Viņš bija tāds pats, kā mēs visi ar pilns ar saviem tarakāniem. Viņš, protams, bija kā, nu, kā aktieris tajos divos iestudējumos, viņš pilnīgi ļoti organiski, var sakot, viņš uzreiz varēja just, ka viņš ir tajā aktieru brālībā, viņš ļoti organiski iekļaujies. Un Kāpēc viņš? Jo, principā, ok, Alis Hermans te brīdī ir jauns daudzsološs režisors, kas mēģina jaunu teātru valodu arī savā veidā, līdzīgi Kroderam veidot domubiedru teātru. Kāpēc tieši Kroders tajās lomās divās? Toreiz jaunais Rīgas teātrs bija projektu teātrs, tur nebija aktieru trupas, un aktierus katrai izrādēja, katrs režisors tad vāca no malu malām, un tad tur man tajā savās izrādēs, tur bija divas lomas senioriem, un es uzaicināju Arnoldu Liniņu no Oļģetu Kroderu. Man likās, ka tas ir, jo Liniņš toreiz arī bija pilnīgi no laivas izmests. 90. Gados Liniņš bija pilnīgi Rīgā persona non grata, cilvēki ar viņu nesveicinājās, gāja ielai otrā pusē, lai nebūtu viņu jāsveicinās. Viņš no teātra brālības bija pilnīgi izolēts. Un man likās toreiz, viņi abi kaut kādā ziņā, tur viņi bija tā kā līdzīgā situācijā kaut kādā ziņā. Katrs ar saviem iemesliem, bet viņi abi bija tādi kaut kādi outsideri. Un skatītājiem tas bija jānolasa. Sorin un Don Pablo tēlā, vai tas bija tikai tā no teātra puses šāds žests, šīs personības ielikt tajos tēlos? Nē, nu kā, nu viņi, protams, viņi abi ir ar nenoliedzamiem aktieru talantiem bija, bet, protams, es, kā saka, režisors, es izmantoju to, nu, kā saka, to, kas nāca no viņu personībām, to, ko viņi kā cilvēki varēja pateikt šajās lomās. Nu, jo tās jau bija tāds ļoti melanholiskas un nu, var sakot, filozofiskas tādas lomas. Un tas jau Kroderam ļoti pasēja toreiz. Vai kāds no klātesošiem ir redzējis tāds divas izrādes, Edīte, varbūt? Es redzēju, ja? Jā, un man pilnīgi likās, man tiešām pārsteidz tas Sorin tēls, tāpēc, ka pirmkārt man likās, Kroders tā kā pats ārkārtīgi jūsmoja par Valdemāru Zenbergu Sorin lomā, un es domāju, redz, ka viņš tomēr uzdrošinājās tā kā arī pats piekrist tādai lomai, bet pēc tam, kad skatījos to izrādi, jā, man likās, ka viņš ir pilnīgā paštēlā. Man likās, ka tas ir tieši tā viņa tā brīža pasaules sajūta. Un tas bija ļoti, nu, kā lai to pasaka, jā, tas it kā rosināja man starp citu arī ierakstīt tai pašā grāmatā to frāzi, ka
par to Rīgas periodu, kā tas bija viņa tā kā vilšanās ideālos. Tur citu es atceros, ka viens no iemesliem, kāpēc viņš piekrita to spēlēt to Sorinu, viņš pieminēja to Zembergu, ja, kas spēlēja Sorinu, viņa iesdējumā, pieminēja vienu gadījumu, ka viņa bija kaut kādās viesizrādēs, laukos, un tas aktieris bija galīgi, nu, var sakot, pārdzēries, un tajā vakarā nevarēja nekādīgi piedalīties izrādē, un tad aktieri pieņēma lēmumu nospēlēt kāju bez Sorina. Un tā izrāde notika bez Sorina. Un tad Olis teica, nu, var sakot, tā loma nav tik svarīga, davai, daram. Vai, un viņš kaut kā drusku ar līdzīgu attieksmi arī spēlē, tā ļoti tā kā, bezmaz tā kā viņš tur ir, tā kā nav, nu, savā tajā stilā. Ļoti precīzi, kā arī tā Rīgā, it kā nav. Bet es to izrādu atceros, jā, es vadīju kāju, tāpēc es ļoti labi atceros to izrādu bez sori. Okay. Jā, šitas ir tāds. Es arī esmu tās labas izrādes redzējis, bet, protams, tas bija pats, nu, jā, mans teātra skatīšanās viens no sākums. Un, tie bija studija gada, vai ne? Man liekas, to vairs nebija, bet, nu, jā, studija gada, bet uz beigām gāja. Jā, tā kā vai esmu ļoti precīzi arī noformulēju. Un tas, ko Alvis teica, nu, es domāju, tas ļoti precīzi formulējums par to Rīgas periodu. Un arī ļoti precīzi formulējums tam, kā viņš piegāja, nu, stāsts par to, ka par to, ja aktieris piedzēries, tad izsvītro lomu, tā, tad tas arī atbilst absolūti Krodera raksturam, jo, nu, izrādes viņš nebija ar mieru atcelt nekādā gadījumā, viņš pat bija mieru, ka aktieris iet ar eksemplāru uz skatuves, lai glābtu izrādi, tā kā es nebrīnos ne pa ko, un ja viņam bija galvenais to izrādi neatcelt tajā vakarā. Mēs arī esam piedzīvojuši visādas gadījumus un mēģinājuši ielicināt stundu pirms izrādes vai arī tiešām pateikt godīgi aktieri skatītājiem, ka mums tāda situācija, ko jūs izvēlaties, vai no aktieris ies ar eksemplāru nostaigās, vai arī mēs vienkārši mēģināsim kaut kā iztikt. Tas ļoti precīzi tiešām raksturo Krodē. Es gribu pajautāt, Ivo. Tas brīdis, kad jūs satikāties ar Krodaru un kad tāpat tas Hamlets, tajā brīdī laikam tas ir man to pirmo iespaidu un to, kā tas bija satikt Krodaru kā režisors. Pirmais iespaids man bija jau vairākas gadus pirms Hamleta, bet es atkal viņu pazinu tikai Valmieras posmā. Rīgā es viņu tikai vienu reizi redzēju, kur viņš mani neredzēja. Es redzēju, ka viņš iet pa ielu, un es biju pārsteigts, ka viņš ļoti straujā gaitā gāja. Tas mans vienīgais. Nu jā, es nezinu, kur lai sāk tagad pēc šāda. Zin kā, man liekas, ka ir mazliet jāpavēl tāda mazliet optimistiskāk nots, jo tagad mēs par to 90. Gadu vilšanos, tagad mēs riskējam ieslīgt tādā relatīvi drūmā kontekstā, kas absolūti nav diskusijas mērķis, un vispār tā kā, tādā veidā, man liekas, ka varbūt arī Hamlets, protams, nav pats jautrākā izrāde, vai ne, bet tomēr, man liekas, Hamlets jaunam aktierim, tas tomēr ir kaut kāds zināmā mērā izaicinājums un arī darbs pie tā ar Krodera kopā. Jā, paldies Lauma par tādu. Jo man arī tas, ko Alvis, ko es tikko dzirdēju, man tas ir tā kā jaunums arī patiesībā. Es pilnīgi citām acīm. Varbūt tāpēc, ka man bija no 20 līdz 30 un es biju tādā vispār citā skatījumā uz dzīvi un teātru, un varbūt es biju aizņēmis ar sevi, bet es jūtu to, ka viņš savukārt, viņš man deva tādu vieglumu un brīvību un tādu nepiespiestību, kas ir tā paradoksāli. Un, viņš nebūdams varbūt tādā ziņā perfekcionists, viņš tā kā ļāva, nu, ja nav, tad nav, tad es vairāk to aktieru nemocīšu. Es to gan redzēju pats pie sevis, gan kolēģos es to redzēju. Līdz ar to, tas, protams, pavērst ar mums tādu
nepiespiestu gaisoni. Un es nejūtu to kontroli. Un man ar Kroderu, tas man ir vienīgais režisors, ar ko man ir bijis, nu, pusotrs vēl ir. Nu, divi režisori man, ko es jūtu, ka man nav spiediena, kad režisors ir zālē izrādes laikā. Tas ļoti bieži gadās, ka pēc ilgāka laika režisors atkal skatās izrādi un tu tur pakausī jūti, ka viņš sēž zālē. Ar Kroderu tā nekad nebija. Tu jūties tikpat brīvi, kā viņš nebūtu zālē. Un Hamlets, priekšstats par Hamletu pirms tam un Kroderu iestudējumā? Tas laiks man viss tādā vienā garā desā. Man tur nav Hamlets vai Karels Līrs. Man tur... Es tikpat labi viņu to laiku redzu teātrī, koridorī, vēl naktī, kur, ja mēs tur sēžam Grimētavās un ļāvājam un dzeram vīnu, un Kroders atnāk pie mums un turpina ķāpāt, jo viņš nav aizgājis gulēt. Man tas laiks ir viss tādā vienā. Es Hamlet posmu neredzu kā kaut kādu atsevišķu periodu. Nu, tikai tiksīt, protams, man pašam kā aktierim apjoma ziņā. Bet attiecībās ar Kroderu, nē. Un nu, to varbūt mazliet vēlāk mēs nonāksim pie tiem Krodera varbūt īpašajiem paņēmieniem, un tad Ivo varēs atkal kaut kā atsaukt atmiņā kaut kādu darbu pie Krodera izrādēm. Tagad es gribu pajautāt par Liepājas periodu un Liepājas to pirmo periodu, kur faktiski Kroders izaug kā režisors un kur viņš arī ļoti daudz ko izdara ar aktieriem. Un es nezinu, vai tur varbūt vēsmi tu vari sākt, ka tu sāk un nedīt var turpināt, vai jūs varat veidot to dialogu par Kroderu Liepājas periodu, ko tas ir viņa tajā mantojumā un kas no tā ir šodien varbūt palicis Latvijas teātru kopainā. Nu, īstenībā par to pirmo Liepājas periodu ir ļoti maz informācijas un kaut kā visi tie teātra zinātnes, teātra vēstures rakstītāji ir balstījušies varbūt uz Krodera pašu kaut kādām intervijām, bet es galīgi neteiktu, ka Krodera intervijas ir tāds ļoti, ļoti vērā ņemams avots, jo viņš diezgan ir... Viņam pašam ir grāmatā tā frāze, ka viņam kopš bērnības ir tāds niķis, ka jo stīvāk un tāda snobiskāka atmosfēra, jo lielāks tas vēlniņš viņam iekšā, kas viņam liek izjaukt to atmosfēru un kaut ko sajaukt. Man liekas, ka viņam tas iekšējais huligānisms tāds pats ir bijis intervijās, ka viņš tur diezgan bieži ir runājis nu, kaut ko tā, kas patiesībā ir bijis citādi. Un tas lielā mērā attiecas arī uz pirmo Liepājas periodu. Viņš īstenībā ir bijis diezgan arī tāds dumpīgs un diezgan lecīgs un diezgan ar vēlmi mainīt kaut ko Liepājā tajā laikā, un viņam šis tas arī ir izdevies. Te man ir māz lietiņa jāpanē Editei par to, ka Kroderu nekad nav telpi interesējusi, tā gluži nav. Jo pašā pirmajā viņa iestudējumā operā Ugunī, ja paņemam mākslinieckās padomas sēdes protokolu pirmo, kur Kroders bija klāt, tur bija tā, ka pirms viņa jau bija sadalītas visas lomas un jau visā tā komanda izveidot, un viņš it kā atbrauc pie gatavu, tad viņš pirmā mākslinieckās padomas sēdē noairēja gandrīz visu, ko iepriekš mūrnieks ar to padomu bija salikuši. Viņš pieprasīja nomainīt gan galvenās lomas tēlotājs, viņš galvenos solistu uzticēja jaunam puisim no kora, atsakoties no jau tāda gatava solistu. Un galvenais viņš principiāli noraidīja sadarbību ar teātra galveno dekorātoru mākslinieku Slavenu Albīnu Dzeni. Un pieprasīja sev par scenogrāfu ļoti jauno, tobrīd vēl nepazīstamo
tikai dekorātoru palīgu Dailu Rožlapu. Un faktiski viņš ar to iedeva Dailam Rožlapam startu un pavēra viņam to ceļu tālāk uz karjeru. Un tieši tāpat viņš pirmajā Liepājas periodā vairākiem aktieriem iedeva to kaut kādu tādu atspērienu punktu. Un viena no tām, protams, ir Vera Šneidere. Es domāju, ka tas gan ir fakts, man liekas, ko Edīte noteikti labi zina. Viņš Ibsena jūras sievietē iedeva viņai to Elīdes lomu. Un līdz tam viņa tā kā bija tāda fona aktris Liepājā. Un no tā brīža viņa pilnīgi noteikti guva tādu gan pašpārliecību, gan arī atzinību no ārpuses. Un tālāk jau viņa arī pilnīgi pelnīt, man liekas, kļūt par nopelniem bagāto skatos mākslinieci. Bet arī, ja mēs jau es tajā publicistikas rakstā, ko es minēju, viņš tur diezgan kritiski izteicās gan arī pētot tos visus tos mākslinieckās padomus sēžu protokols un viss pārējos tos vietēji, kādu tur vēl visi tie protokoli, ko es tur visi tie dokumenti, ko es studēju tajā laikā un tad ļoti rūpīgi visu protokolēju, tāpēc ir gandrīz tur ir tāda dramaturģija, ko varētu iestudēt. Jā, tur ir redzams, ka viņam galīgi nesaskanēja viņa priekšstata par to, kā vajadzētu un ko vajadzētu ar to, kā tajā brīdī teātris tika vadīts. Un tas, acīm redzot, bija tas iemesls, kāpēc viņu aizsūtīja uz tiem kursiem un atpakaļ viņam vairs vietas jau nebija, jo viņa vietā jau bija pieņemts Andrejs Migls. Jā, man liekas, ka tas pirmais periods ir tāds mazliet nenovērtēts, jo faktiski gan Pīķa dāma opera, ko viņš uztaisīja, gan Ugunī, ja mēs palasām tā laika recenzijas, tie ir bijušie ļoti nopietni un vērā ņemam iestudējumu tāpat jūras sieviete un viņš sāk ar tādu augstu latiņu. Tie nav kaut kāda tāpat tā ar Kohauts un stāsts par jaunolātējiem ir tā izrāde 59. Gadā arī, ko viņš uztaisīja bez priekškara ar darbību uz proscēnī, kas bija diezgan liels šoks tajā laikā Liepājas teātrī. Tā kā, ir vērts arī to periodu tā kā, ņemt vērā. Tu šeit piemini Krodaru kā novatoru dažādos, teiksim, paņēmienos, iestudējumu paņēmienos. Par tiem agrīnajiem periodiem tas tāds reizēm arī strīdīgs jautājums. Man pašai nesen nācās, pavisam nesen Igaunijā nācās analizēt Elviņš Hermaņa Ugunu un naktī 26 gadus atpakaļ iestudēto. Un es tā paskatījos, ka tas operas iestudējums patiesībā režisora radošajā biogrāfijā ļoti diez pat neparādās. Un ir tā kā izlaists un izmantojot izdevību sarunai vismaz virtuālā klātienē. Gribu pajautāt, vai tas ir apzināti, ka viņš tiek neparādās pie iestudējumiem. Tā kā opera sākās ar Zaldātiem Zaldsburgā. Tā kā kontekstā ar to, ka tie Krodera agrīni iestudējumi vēsmi saka, ka tas tā kā nenovērtēts varbūt posms, un varbūt, ka režisors negrib, ka viņi tos agrīnos iestudējumus kāds analizē un preferē. Nē, lūdzu, nerunāsim par mani šodien. Labi, nerunāsim. Edī, vai tev ir ko piezelst par Krodera to Liepājas periodu? Un patiesībā es neesmu bijis klāt nevienā, ne otrā. Bet strādājot teātrī diezgan ilgs gads, es pārliecinājos par to, ka tomēr eksistē divas teātra vēstures. Viena, kas ir aprakstīta, kas ir atzīta no kritiķa, no preses puses, un otra tā, kur patīk skatītājiem, un kas patiesībā ir varbūt par daudz plašāka. Lai ir mazāk aprakstīt, mazāk analizēt. Un jāsaka, ka gan vienā, gan otrā Liepājas periodā mēs, protams, varam runāt par ļoti daudzām Krodera ieviestām novitātēm, par to, kā viņš ir izcēlis aktierus. Bet
tas varbūt ir virzījis teātri kopumā, bet tas nav mainījis Liepājas skatītāju, man liekas. Sevišķi tajā pirmajā posmā, un tāpēc otrajā posmā, kad viņš atnāca, un te jau, protams, lai esmu to zinu daudz vairāk, ja viņi tur bija uz vietas. Man liekas, viņam atkal vajadzēja praktiski sākt no nulles, jo Liepājā ir ļoti mietpilsonisks skatītājs. Un es domāju, ka pat arī šobrīd. Un Kroderam vienmēr vajadzēja to ņemt, nevien ar mākslu, bet arī ar zināmu viltību. Un to gan viņš ir darījis sevišķi otrajā pusē, otrajā tajā darbības posmā ļoti prasmīgi, kā viņš pievilināja skatītāju, kā viņš ievilināja skatītāju, vienlaikus cenšoties nenolaist lejā arī to māksliniecisko latiņu un audzināt savus dombiedrus atkal no nulles. Ja praktiski palikusi bija viena patvēra Šneidera, gan drīzi nemaldos. Un vispār jau vajadzēja audināt no nulles. Un arī es esmu pieredzējis, kā Krodera, nu es teiktu, ja ne pašā, tad vienā no spožākajām izrādēm kāja, es biju 13. Skatītāja zālē. Aktieru bija drusku mazāk. Nu, man jāpiekrīt. Tāpēc, es varu piekrist tam, ka viņš droši vien Rīgā pārradās noguris no šīs tomēr nemitīgās cīņas Liepājā. Izsmelts pietiekami un arī Rīgā neatradis sev tādu stingru pamatu un dombiedru loku. Kā ir ar Valmieras mietpilsoniskā skatītāja audzināšanu un jau Evita? Valmiera ir pavisam cits gadījums. Valmiera ir cits gadījums. Neaizmirst, ka Valmierā ir pirmais skolotājs seminārs. Valmiera ir maza pilsēta, bet tā nav mazpilsēta. Liepā ir daudz lielāka pilsēta, bet tā daudz lielākā mērā tomēr ir mazpilsēta. Man ļoti gribas oponēt. Ļoti gribas oponēt. Jā, protams, tu esi liepājniet. Varbūt dosim vārdu Evitai, un es nesen noklausījos to Kroderu sarunu, kur Evita runā ar Ievu Struku un atstāstā savu to tikšanos ar Kroderu. Varbūt varu vēlreiz atgādināt, kā notika tā jūsu radošo attiecību attīstība un ieskicēt arī tās dažādās nianses, kas saistās arī ar no dramaturģijas praksi, pēc tam arī jau darbu teātrī, tajās teātra vadītāja un režisora attiecībās, un varbūt Ivo arī atradīs tur kādu mirku, ko piebalsot. Neaizmirstam arī, protams, par skatītāju auditoriju Valmierā, jo, protams, Krodera kontekstā mēs vairāk runājam par Liepāju un Valmieru. Man jau liekas, ka tik daudz par to runāts, ka kaut kas ļoti daudz atkārtosies, bet... Nu, jā, tas, ko runā Alvis Hermanis par tiem Rīgas gadiem, man kaut kādā, tiešām es biju domājis, bet es nebiju tā noformulējis tik precīzi un vārdiski, varbūt to viņu sajūtu, un es domāju, ka tā tie 10 gadi Valmierā viņu arī viņu izglāb no daudz kā. Arī no tās vientulības, gan tāpēc, ka viņš visu laiku bija starp cilvēkiem. Teātrī, gan tāpēc, ka viņam te bija dombiedri, gan bija arī ļoti tuvas attiecības ar daudziem cilvēkiem, kam viņš varēja uzticēties. Un arī, protams, tā, nu, tie pēdējie 10 gadi un viņa satikšanās ar māksliniekiem, pirmām kārtām jau ar Mārtiņu Vilkārsi, kas nesa līdzi Anu Henriksoni, Ilzi Vītoliņa, ja? tad muzikāli ar Emīlu Zilbertu, tas ļoti daudz deva viņa izrādēm. Un Valmieras teātris jau tajā laikā, jau no 96. 97. Gada jau bija tādā zināmā interesa, nu,
bija radījis interesi par sevi gan, gan ļoti daudziem Valmieras skatītājiem, gan arī rīdziniekiem un, un arī profesionāļiem, kas sākās Feliksa Deiča un pirms tam arī Vara Brasas izrādēm. Un tāpēc ar skatītājiem, protams, Valmiera ir ļoti lutināta. Un, un ja viens režisors var iestudēt 10 gadu laikā Ibsenu, divus Šekspīrus, Čehovu un... un, un Schiller un, un vēl nezinu kādu klasiku, tad, nu, protams, to var atļauties tikai tad, ja tev ir skatītāji, kas to skatās, bet, nu, arī jāņem vērā, kā, piemēram, Karalīru, Idiotu un, un Hamletu mēs iestudējām uz lielās skatuves ar skatītājiem uz skatuves, gan tāpēc, ka, lai, lai, nu, tā kā dabūtu citu telpu, kas... kas ir tā kā mazā zāle, bet ar lielu, ļoti lielu nu, skatuves augstumu, kad aiziet, tā kā tev ir gan liels dziļums, gan augstums. Bet, nu, tajā pašā laikā, protams, ka mums arī bija bažas par to, cik daudz skatītāji nāks skatīties Hamletu 2008. Gadā. Un, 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 un pēc tam, kas, nu, tā ir tīvīs klasikas iestudējumi. Tā kā, protams, bažas bija, bet, nu, mēs tiešām, es varu par Valmieras skatītājiem pateikt visu to labāko, bet, nu, mums jāsaprot, kā 25% ir rīdzinieki, neapšaubām. Un, nu jā, nu, kaut kā, nu, tā mana sadarbība ar Kroderu sākās, nu, ka viņam, es jau veidoju dramatizējumu viņa darbam Nacionālā teātrī pēc Somerset Maugham teātris. Un tad es pēc tam arī uzdrošinājos parādīt tās, tos savus uzrakstītos gabaliņus un kaut kā viņš tur saskatīja kaut kādas, nu, kaut kā viņš tur saskatīja, var sakot, un, un, un arī pēc tam veidoja iestudējumus, kas, nu, piemēram, tie paši Oša Valmieras teātri piedzīvē vairāk kā 100 izrādes, un tas tāds, protams, ļoti, ļoti, skaists gadījums, bet, nu, jā, visādā ziņā tā Valmieras periods viņam, viņam, nu, tas bija savstarpēji auglīgs, tur, tur, tur nav ko liekties, gan, gan tas, ka Valmieras teātra aktieri viņu ļoti gaidīja uzņēma, un viņš tev, tev viņu sagaidīja gan tie no viņa pirmā perioda, gan arī tie jaunieši, kas te atnāca, Ivo Martinsoni izskaitot, gan arī viņam pašam, jā, tā viņa satikšanās ar, ar savu mākslinieksko komandu vienkārši būtībā, nu, dāvāja tos pēdējos 10 gadus, kurā, nu, klasika varēja iestudēt Aumaņām. Lauma, tev nav mikrofona. Piedošana. Es gribēju teikt, ka tieši arī Evitas darbs Trešais pagriezienis 2004. Gadā, starp citu, vēl iekrīt, kā tā ir Krodera Rīgas izrādi, jo tā tapa Dailes teātrī, vai ne? Un es atklāju vienā, vienā no Krodera sarunām arī Interes Rešetins min faktu, ka to izrādi noņem no repertuāra tikai tādēļ, ka viesizrādēs kaut kur salūz dekorācijas, vienkārši nu, tā plasmas un nedēja ar mieru tā kā teātris ieguldīties, lai tās dekorācijas atjaunotu. Tā kā varbūt, es nezinu, vai tas kaut kā saistās, vai tas tā tomēr ir atkal tā kā Rīgas izrāde. Pati bija klāt, tā kā, nu, var pakomentēt, varbūt. Nu, jā, jā, tā. Tajā laikā arī Krodram bija Dailes teātrī jau bijuši, nu, tiešām ļoti labi iestudējumi, ja, sākot ar, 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 ar pūtvējiņiem, un, un pēc tam, un viņam, viņam tur kaut kā izdevās arī ļoti labi atrast dombiedrus, un, un viņam tie piedāvājumi bija, un tad, nu jā, ļoti grūti komentēt, kāds notika, jo, jo tur iedod lugu, un tad viņš atrada, atrada to pareizo pieeju, un, un tas, kas, nu, ko es pati no, no pieredzes varu teikt, ka nu, mēs smējamies par Čeho, kurš, kurš, kurš rakstīja tā kā komēdijas, bet viņš sanāca kā traģēdijas un ka viņam kā, nu, kā, kā dramaturgam kaut kādas atklāsmes bija nu, pēc, pēc tam režijām. Runājot par manām lugām, es arī baigi rakstīju tā kā drāmas un traģēdijas, bet visas no tām izrādēm, ko Krodes iestudēja, bija ļoti smieklīgas un,
Un tas droši vien aksturo to, ka nu, tas, kā viņš vispār skatījās uz dzīvi, viņa mēģinājumi bija ļoti smieklīgi, asprātīgi. Nu, smieklīgi, nē, viņi bija viegli un viņos aktieri ļoti labi jutās, tāpēc, ka tur nepārtraukti bija kādu komentāru un komisku atgadījumu atstāst. Un arī tas, kā viņš analizēja nu, manas jaunības tādā dzīves uztveres traģiskumā uzrakstītās lugas, viņš tur zem katra teikuma atrada kaut ko smieklīgu, un tāpēc tās lugas arī tā ļoti iedzīvojās. Viņas rakstīja kā drāmas, Kroderis iesudēja kā komēdijas, un sanāca traģikomēdija, kas ir viens no labākiem žanriem, un iespējams tāpēc arī kreisais pagrieziens, jā, tā bija tiešām ļoti labs iestudējums, un arī, nu jā, dažiem kā Interam Reštinam tas pēc tam atnes, kā mēs zinām, tālāk Miškina loma. Un deva kaut kāds jauns tā kā aktiera atklāsums un iespējas. Par Kroderu un zaļo gaismu jaunajiem, gan scenogrāfiem, gan arī aktieriem, tā man liekas, tā ir tāda arī ļoti būtiska tēma. Ivo, arī režisoriem. Arī režisoriem, jā, nu teiksim tas, ka ne jau bieži, tā teikt, liela meistara ir ar mieru strādāt ar zaļknāvjiem, un ne jau bieži viņi ir gatavi riskēt gan tā, teiksim, gala produktu vārdā, gan arī tā, Kroders to izteikti darīja, vai ne? Jā, un es tieši šī gaismā tagad, nu jau stunda būs pagājusi, un es tieši prātoju, ka varbūt tā reiz tam, kam viņš ir gājis cauri gan Sibīrijā, gan arī vēlākā iejūtoties, un tās varbūt tās nesadziedētās traumas, kas varbūt kā reiz tāpēc, tad arī viņš, pieņemsim, mani netiesāja vai citus, un tāpēc mēs tik labi jutāmies pie viņa. Varbūt tāpēc bija tā omulīga atmosfēra viņu, ka mēs kopā mierīgi vācāmies gan pēc mēģinājumiem vai vēl vakarā. Varbūt tieši tāpēc, ka viņš ļoti labi saprata, ka katram sāp. Un netiesāja mūs, varbūt tāpēc, un tāpēc neprasīja kaut kā augstu rezultātu pirmajā mēģinājumā. Un tieši varbūt šī tad viņa tā cilvēciskā, kā viņš ir gājis cauri. Un Edīte sākumā minēja pašā sākumā par laika neesamību, it kā tāds bezgalīgs laiks, un starp citu, kāpēc es viņam diezgan bieži uzmācos ar jautājumu, kā skanēja valoda Latvijas laikā, un kā viņam liekas, latviešu valoda tieši, un kā viņam liekas, cik tālā pagātnē mēs saprastu latviešu valodu, spētu sarunāties. Un es toreiz nesapratu, ko viņš man teica, bet viņš vienmēr teica, ko es tagad saprotu. Viņš vienmēr teica, ka valoda visu laiku ir dzīva. Un tā visu laiku mainās. Un ir grūti novilkt līniju, kurā dienā tu pārstāji saprast tur tos 1800 vai 1700 vienalga. Es nezinu, varbūt ar šo es kaut kādu tādu plašāku sajūtu mēģinu pateikt mūsu sarunām. Es domāju par to, kas, mēs tā visu dienu runājam, it kā nu ne visu dienu, bet no 10:00 no rīta šobrīd skarot dažādas aspektus un dažādās tādās arī nu, pētnieciskās niansēs iedziļinoties, bet es pajautāšu pavisam vienkārši, kas ir tas, kas Kroderu padara kaut kādā mērā unikālu Latvijas tajā teātra kopainā? Man? Nu, vienalga. Vai kāds ir gatavs uz to atbildēt? Es nezinu. Latvijas teātra kopainā Nu, es jā. To droši vien Edīna vai es varu atbildēt ceru šo jautājumu, tagad tā neuzdrošinātos, bet es to, ko Ivo, es gribu atgriezties pie tā, kā skāra Ivo par to valodu, nu, neapšaubām, ne jau nu, tās valodas, Krodram bija ļoti laba valodas izjūta, un viņš arī aktieriem... Kaņa? Evita, tu pārsēdēji. Evita, Kaņa? Kaņa vēlreiz. Es biju klāt mēģinājumos, neļāva runāt
Jā, ka vienkārši šī aktieri mēdz runāt nepareizās formās, un tāpēc viņš arī ļoti pieskatīja, lai aktieris runātu to, kas ir uzrakstīts, jo nu, viņam bija ļoti laba balodas izjūta, un droši vien arī tāpēc viņš, nu, Hamletu, kā mēs zinām, viss beidz katram savu, pats veids katram savu vēlreiz tulkojumu un pārrakstīju, un viņam tiešām bija nu, gan perfekts rokraks, gan arī perfekta latviešu valodas izjūta. To viņš ļoti arī kopa. Bet vai viņš laboja arī tad, kad runā ārpus skatuves tekstu? Tādā nozīmē arī, ja tikai ir attiecības? Nē. Un tas, ko Ivo teica, arī ļoti precīzi. Viņš vienu netiesāja, viņš tiešām mēģināja vienmēr saprast visu. Un viņš tāpēc arī spēja būt tik tolerants, ka viņš, nu jā, viņš patiesībā, viņš dusmojās gan, bet tā viņš nevienu netiesāja. Krodera memoāra literatūrā, respektīvi, protams, viņa grāmata mēģina būt atklāta arī ir viens ļoti interesants gabals, un kā jau Vēsni šodien pie publicistikas minēja, arī tāda savu veidu ar to savu literāro vērtību ir pienesums gan, nu, gan tādās mākslas pasaules refleksijās, gan arī tajā žanrā, ko mēs saucam par gulagu literatūru, bet man gribas mazliet, no kā būs tāda drūma, tā tēma, bet es vienkārši domāju par to pie šodienas aktuālajām norisēm un ne tikai, teiksim, par pandēmiju, bet vispār par to, kas notiek pašlaik apkārt. Ir tas Krodera citāts, kas, manuprāt, ir arī kaut kur portālā atrodams par to, ka mūsu domās un darbos padomju laika nav beigušies, kurš kur apčakarēs mēs valdīšanu vai valdīšanu mūs, primitīvi, vulgāri, ciniski tā dzīvojam, diemžēl, un par to negribas rakstīt. Ko Krodars par to teikt šodien, vai ko teiksim šodienas, vai šodienas režisors par to grib runāt, Alvi? Mikrofons. Mikrofons, skaņa. Lūdzu. Tagad dzirdat? Jā. Nu, uzreiz es pateikšu, ka Krodars, nu, galīgi nebija augstās domās arī par Ulmaņa laikiem. Es tā. Jā. Krodars nebija augstās domās ne par kādiem laikiem, es atvainojos. Jā. Bet uz to iepriekšējo jautājumu, ar ko viņš varētu būt unikāls latviešu kopainā teātra, es laikam izdomāju atbildu priekš sevis. Man liekas, ka Krodars bija pirmais režisors Latvijā, kurš bija tā kā pārējais režisors uz jaunām darba attiecībām starp aktieriem un režisoriem mēģinājuma procesā. Jo līdz tam visur, protams, dominēja tāds pilnīgi diktatoriskais stils, kur režisors, var sakot, ienāca telpā un visi, var sakot, piecēlās kājās bezmaz. Un Krodars ar savu to demokrātismu bija tā kā pirmais, kurš parādīja, ka var arī savādāk. Un tas, kas tagad ir pilnīgi, nu, tagad tas nav iedomājams, ka var arī tā kā vecos laikos. Jo, nu, mēs, nu, Es pats, kad no strādāju Dēls teātrī, pa skatos strādnieku, es redzēju, jo haidī, tas teātris režisors, tas pilnīgs karabas barabas ir. Tas bija, un tagad tas vienkārši, tas vispār nedarbojās, tas, nu, nevien, nu, es pat nezinu, varbūt Krievijā vēl kaut kāda teātra, kur, vai Vācijā vēl, kur tā notiek, bet mūsdienu teātrī tas tā nav. Bet tur, protams, gan jāsaka, ka, Krodars, es pamainīšu tēmu, nu, ja viņš mūsdienās strādātu, nu, viņam varbūt jau būtu grūtāk, jo redz, viņš jau bija tāds tīri aktieru režisors, tīri, nu, viņš var sakot, viss viņa darbs bija fokusēts uz ko aktieris, kā caur aktieru to cilvēku, cilvēka to visu to kišmišu parādīt, un viņam nekas cits ar neatsver, teiksim, viņš pilnīgi neiekļautos nekādā konceptuālajā teātrī, viņš tāds nebija. Viņam, protams, arī būtu grūti sadzīvot ar jaunajiem noteikumiem un tam līdzīgi. Nu, proti, kas ir ar jaunajiem noteikumiem tādā izpratnē? Nu, to mēs visi zinām. Atstāsim iekavās.
Tā ka es domāju, ne, nu, jā, tas ir tiešām unikāls viņa veikums, ka viņš bija pirmais tā kā pionieris, kurš ievies jaunas darba attiecības starp aktieru un režisoru Latvijā. Jā, man tas formulējums darba attiecības šķietāds diezgan jā, oficiāls un tādā... Jūs varbūt nesat tie, kas mēģinājumos nav sēdējuši, tie nezinu, ko tas nozīmē. Es jau runāju tikai par darba procesu, mēģinājumu procesu, kas notiek katru dienu teātrī. Nevis par gala rezultātu, ko redz kritiķi, kā izrādi. Un šajās darba attiecībās tā bija revolūcija, protams, kā Krodvirs nostādīja. Nu, nostādīja režisoru un aktieru pilnīgi savādākās pozīcijās. Man tas liekas ļoti forši formulējums kā reiz. Tās darba attiecības, ja? Jā, ļoti okay. Forši formulējums. Un Krodvirs būtu teicis tā, lai darba prieks nezūd. Hmm. Tā, lai darba prieks nezūd arī mums, laiks ļoti ātri iet uz priekšu, un ar tām sarunām onlainā parasti ir tā, kad viņas sāk raisīties, tad, kad jau tas laiks iet uz beigām. Tas, nu, diemžēl, šajā Zoom laikmetā arī dzen ir novērots, un droši vien tā saruna būtu pilnīgi citādi, ja viņi risinātos klātienē, bet šoreiz ir tā, kā ir. Un es gribu pajautāt, vai ir kaut kas tāds, ko jūs, domājot par Krodvirs, šodien tajā brīdī, kad mēs tā kā runājam par viņu simtgadu un mantojumu un sakarājam ar šodienas teātru un tamlīdzīgi un iespējams arī Krodvirs savu vēkā savā ziņā to mantinieku, ir kaut kas tāds, ko es neesmu pajautājis, bet ko jūs noteikti gribētu pateikt. Es varētu piebilst, jā, vienu lietu, ka tas, ko es minēju publicistikas referātā, ka Krodvirs publikācijās nekad nebija tāda pozīcija kategoriski vai kaut kāda tāda zinātāja pozīcija, ka viņš vienmēr bija it kā tādās tā kā mācekļa pozīcijās, ka viņš pats mācās un izzina to, par ko viņš šajā brīdī rakst. Un man liekas, ka tā ir ļoti pareiza pozīcija, ja runā par teātri, no teātra pasauli vispār, jo tas, ka tu visu laiku vari atklāt kaut ko jaunu, un ka tev, tad, kad tu liekas, ka tu kaut ko zini, tad patiesībā tu atklāji, ka tu vēl par to kaut kā mazo lietiņu vēl tik daudz ko nezini. Un jā, man liekas, ka tas ir tas, ko varētu saukt par to vērtīgo mantojumu, ko ir vērts paturēt šodien no šī simt gadus senā režisora. Kas vēl ir tās vērtības? Kuras vērts paturēt šodien? Alvis pieminēja tos jauno laika noteikumus. Nu, es pilnīgi noteikti domāju, ka Krodvirs būtu ļoti grūti šajā laikā. Viņš pat nesaprast, kā kaut kas tāds ir iespējams, ka tu nevar saukt lietas īstos vārdos un tev pārmet kaut ko nesaprotam. Tā kā, nu, es varu piebiedroties tam, ko teica Vēs, un par to, ka viņam visu laiku tā, nu, jā, tā zinkārība viņam nebeidzās, Alvi, piemēram, tā zinkārība nebeidzās līdz pat mūžu galam, un tas viņa izziņas process un gribēšana, nu, noformulēt lietas tieši tā, kā tas ir, un nebaidīties no nosaukt kādu par nu, un saņemt par to pārmetumus, ka tu nosauc kādu tā kā tu to redzi un tā kā tu jūti un nevienu neaizvainojot, tas viņam būtu grūti. Un viņš gribēja izzināt pasauli, viņš lasīja, viņš sekoja līdzi un vienīgais, par ko viņš uztraucās tiešām, lai nu, jā, viņa uztrauc tas Latvijas liktenis. Un, nu, jā, es domāju, viņš kā tāds viens no lielākajiem arī būdams tādā ar kosmopolītisku skatu, viņš ir viens no lielākajiem Latvijas tādiem, nu, patriotiem, kas tajos pēdējos gados dusmojās gan par to, ka cilvēki, nu, kas notiek politikā, kas notiek visā pārējā pasaulē, ka ir kaut kādas nesaprotamas lietas, un tagad viņam būtu ļoti grūti, tā kā varbūt ir labi, tā kā ir. Edi? Es
Patiesībā man jāatzīst, ka man krodars gandrīz kā viens tāds unikāls gadījums neeksistē. Tajā laikā, kad es biju Valmieras teātri un sēdēju mēģinājumos un piedalījos šajā dzīvē, man krodars ļoti cieši saistījās, kā zināms, pretmets ar otru režisoru, kas, domāju, ir nemazāk unikāls, un proti Feliks Deičs, un viņiem bija principiāli dažāda pozīcija. Jo krodars vairāk kārt atkārtoja, ka gal galā visi lielie pasaules jautājumi nonāk līdz kādām pāris atbildēm, kur pretī Deičs apgalvoja, ka tur, kur ir cilvēks, tur tūnīgi nekas nav vienkārši. Un tieši šī divsavienība, manuprāt, radīja Valmieras teātra ļoti labo auru un ļoti labu augsni aktieru augšanai un scenogrāfu augšanai un jaunu režisoru augšanai. Divi pilnīgi dažādi cilvēki, vienlīdz, es domāju, gudri, vienlīdz patrioti, bet pilnīgi dažādi. Es kaut kā viņus redzu, kā tādu Valmierai raksturīgu divsavienību. Ar dažādību un daudzbalsību mēs arī varētu šo krodardienas pasākumu noslēgt. Man bija prieks, ka mums raisījās saruna par krodaru, viņu mantojumu, personību un radošo veikumu Latvijas teātra kontekstā un arī dzen mazliet sasaucoties ar šodienu, ar šodienu saprotot varbūt ne tieši šo dienu, bet tādu mazliet ilgāku laiku periodu. Tomēr jāsaka, krodaram tā personība ir unikāla, un viņa radošais mūžs ir bijis neparasti garš. Un es domāju, ka mēs laiku pa laikam, man liekas, Evita ir ieli, jo tas sarunā vienojās par 121. jubilē, vai kā par to nepareizo, ja, kad ir kāds neapaļš cifars, varētu arī, es domāju, ka mēs laiku pa laikam atgriezīsimies pie krodara kaut kādā veidā proponētajām vērtībām, lai tā būtu cilvēkmīlestība, humors vai pasauli šodien un šeit, un šeit un tagad. Ar šo es saku paldies mūsu diskusiju dalībniekiem Alvim Hermanim, Vēsnē Laivaldē, Iedītē Tiškēzarei, Evitē Sniedzēju un Ivo Martinsonam.